pašos vissenākajos laikos pasaulē vēl nebija nekādas kārtības. Pus pa gaismu, pus pa tumsu apkārt daudzījās pūķi un sumpurņi, raganas un citi nelabie gari. Ezeri lidoja vietu meklēdami un aiz erastībām kāvās tā, kā zivis viens prakstēja. Dziļi lejā kaut kādā nezināmā purvu ellē tupēja velns. Augšā uz mākoņa sēdēja dieviņš un skatījās uz visu to nebūšanu, kamēr nosprieda, ka tālāk vairs nav kur iet. Jāieved kārtība. Jo dieviņam pašam arī bija galīgi apnicis tā sēdēt un neko nedarīt. Dieviņš ķērās pie darba. Pirmo viņš uztaisīja lielu zilu bļodu, debesis. Iemeta vidū zelta ābolu par sauli, piesvieda malā otru mazāku par mēnesi, bet atlikušo zeltu sadrupināja sīkos kriksīšos un izbārstīja pa visu bļodu, lai būtu zvaigznes arī. Debesis iznāca tik košas, ka nenopriecāties. 3 dienas dieviņš spēlējās ar zilo bļodu, viens pats un citiem nedeva. Izspēlējies pēc sirds patikšanas, dieviņš gāja pie savas mālu kastes un sāka taisīt zemi. Saplikšķināja lielu ripu, noglaudīja ar plaukstām glūdu, jo glūdu, sāka spraust zemē kociņus un puķītes un lipināt no māliem visādus zvēriņus un cilvēciņus, lai zeme būtu apdzīvota. Vispēdējo dieviņš salipināja cūku. Bet mazs māla pikucītis palika pāri. Uztaisīšu joka pēc vēl vienu, pavisam mazu cūčeli, dieviņš nosprieda. Iznāca tāds sprīdi garš ruksītis, pliks, apaļš, ar šņukrīti un īsām kājelēm. Dieviņš iepūta viņam dzīvību un teica, tu būsi cūka. Ei, nu, dieviņ, kas es par cūku? Veries vien, cūka liela un resnais maziņš. Dieviņš paskatījās. Jā, patiešām. Pakasīja pakausi un teica, no, tad tu būsi ezis. Tur no ezim nebija ko iebilst, jo citu ežu, ar ko salīdzināties, nekur neredzēja. Zeme nu bija gatava un apdzīvota, viss māls izlietots, atlika vienīgi vāst debesis pāri. Un te nu izrādījās, ka skaistā zilā bļoda neiet zemē virsū. Dieviņš zemi ripinādams nebija iedomājies nomērīt, cik lielai viņa zemē jābūt. Ko nu darīt? Sist zemi kopā un taisīt jaunu, bet zeme jau apdzīvota. Sist kopā zilo debesu bļodu. Bet bļoda bija tik skaista, tik koša, ka nekāda necēlās roka to sadaužīt. Dieviņš apsēdās un sāka gauži raudāt. Ezis noskatījās, kā dieviņš bēdājās un teica, neraudi, dieviņ. Saņēma zemi aiz malām un saspieda mazāku. Gan tad dabūsi debesis virsū. Bet tad jau zeme sakrunkosies un nebūs vairs glūdā. Lai krunkojas, kozi vēl košāk iznāks. Baili jau nu dieviņam bija gludo zemi krunkot, bet kas atlika? Dieviņš ņēma ripu aiz malām, spieda no visa spēka, zeme saraucās kalnos un lejās un, skaties vien, tā patiesi bija vēl košāk. Un debesis uzvāsās virsū vienā rāvienā. Nu, dieviņš bija tik priecīgs par eža gudro padomu, ka noņēma no debesīm zvaigzni un iztaisīja no tās ezim zelta kažoku, lai citi jau pa gabalu redzētu, ka tur nāk visgudrākais un vispārākais no zemes radījumiem, paša dieviņa padomnieks. Ezis aizgāja pasaulē lepnāks par lepnu, bet ak vai, jau ar pirmo soli sākās posts un nedienas.
Re, kāds ķēniņš iet, spiedza putneļi un sīkie zvēriņi. Re, zvaigzne pa zemi staigā, kāģeles līkas, vēders resns, zelta kažoks mugurā. Tā viņi klaigāja aiz tīras plikas skaudības, bet to ēzis nesaprata un ļoti noskuma. Lielie zvēri toties gribēja ēzi ķert un ēst. Viņam bija garda gaļa, jo dieviņš taču viņu bija iecerējis par cūciņu, un vai nu nezināms, ka cūkai pati gardākā gaļa. Un kur lai ēzis glābjas, kur lai slēpjas, ja zelta kažoks pat dienā spīd pa lielu gabalu, bet naktī vēl jau spožāk? Cilvēki metās viņu medīt zelta kažoka dēļ, jo līdz ar dzīvību dieviņš bija netīšām iepūtis viņam lielu kāri pēc zelta. Atliek vienīgi pabrīnīties, kā ezim izdevās dzīvam pie dieviņa atpakaļ tikt. Mīļo dieviņa, neņem ļaunā, bet nevajag man nekāda goda. Atpestī mani no zelta kažoka. Visi mani nīdē un vajā, nekur es nevaru paslēpties. Dod man tādu kažoku, lai neviens mani neaiztiek, ezis lūdzās. Dieviņam tieši to brīdi bija pirksts mutē. Netīšām piegrūdies dadzim. Viņš raudzīja ar zobiem dzelksni izvilkt. Labi, dieviņš sacīja, kad dzelksnis bija laukā un ezis vēl papūtis pušo vietu. Es tev došu tādu kažoku kā dadzim, no adatām vien, lai tad kāds mēģina tevi aiztikt. Tu saritināsies adatu kamolā un nevienam negribēsies ķepes sadurstīt. Tā arī notika. No sākuma gan putni un zvēri smējās par adatu kažoku arī, kur tāds cērms pasaulē redzēts. Bet cik ilgi smiesies? Pierada un apnika. Toties ik viens, kas bija mēģinājis ezim piedurties, otrais to vairs nedarīja. Ezis dzīvoja mierīgs un laimīgs. Viņam uzradās sieva un bērni, arī adatu kažokos. Un vienu dienu, kad viņš pārnāca mājās, ezēni sāka gavilēt, cik skaistu ābolu viņš pārnesis. Ezis apskatījās. Patiešām, liels sarkans ābols mugurā uzdūries. Laikam jau tas bija noticis dārzā, kur ezis no vanaga glābdamies saritinājās zem ābeles. Nu, ezim bija skola rokā, kur redzēja skaistus ābolus vai gardas sēnes, tur pavārtījās un pārnesa savās adatās visādus labumus. Lai vēl kuram tāda dzīve kā eža sievai un bērniem. Citi zvēri un putni pasaulē iedzīvojušies un apskatījušies, ik mīļu dienu skrēja pie dieviņa sūdzēties. Vienam likās šim košāku spalvu vajagot, otram deguns esot par garu, trešam asti par īsu un tā bez sava gala. Tikai ezis par adatu kažociņu nesūdzējās un pareizi darīja.